Politikai tā, ka ja tev nav ienaidnieku, tad tev arī nav draugu. Ja tev nav pretinieku, tad tev nav sabiedroto. Un, ja mēs runājam par tēlu, tad viņš sastāv no divām daļām. Viens ir tas, ko ir izveidojuši mani oponenti. Jo iepriekš bija tā, ka vispār, tad, kad sociālā tīkla nebija, ja par tevi uztaisa kādu negatīvu sižetu Latvijas televīzija vai Latvijas radio, tad tāds ir arī tēls par tevi. Ja par tevi uzraksta kāds mēdījis kaut ko, tu neko nevari izdarīt. Tagad, principā, tu vari to tēlu mainīt, un sociālā tīkla ir tas labākais veids, jo tu vari komunicēt par tiešo. Tāpat kā mēs tagad tiekamies, tas tiek filmēts, pēc tam tu apskatīsies cilvēki no malas, varēs pieņemt lēmumu, tur patīk, nepatīk, labi, slikti. Bet, ja mēs runājam par to tēlu, tad redzi, ir divas puses. Ir cilvēki, kas ir, piemēram, piemēram, vispār Latvijā populārs. Viņš ir populārs kaut kāds kultūras darbinieks vai kaut kāds cits profesijas pārstāvs. Bet vēlēšanās par viņu nebalso. Kāpēc? Cilvēks saka, ko viņš izdarīs? Kāpēc man par viņu balsot? Un līdz ar to sanāk tā, ka politikā tev nav jādomā, cik cilvēki ir pret tevi. Tev ir jādomā, cik cilvēki ir par tevi. Nav jāskaita mīnusi, bet ir jāskaita plusi. Jo tie, kas ir pret tevi, viņi jau tāpat par tevi nebalso. Piemēram, pēdējās Rīgas vēlēšanās tā ir sanāca, kad es biju populārākais politiķis. Par mani nobalsoja personīgi apmēram 30,000 cilvēku, ievelkot plusiņu. Un tad es iedomājos, tas ir vairāk nekā 3 arēnas Rīga, laikam Xiaomi arēna tagad sauc. Pilna cilvēkiem stāv rindā, lai ievilktu šlesaram plusiņu. Ja mēs paņemam šos cilvēkus, tad citi mani apskaustu. Tie, kas atkal mani tur ar dubuļiem regulāri tur nolēja un pārmet visu kaut ko, tad tie arī daudz, bet, kā es saku, tie jau nebalso par mani. Un pilnīgi normāli, tā kā Amerikā ir demokrāti un ir republikāņi. Un ļoti bieži dažos štatos, ja tā viedoklis pamainās, tad ir tie saucamie swing states, kuri izšķir to likteni, kurš tad būs par to prezidentu. Un mūsu gadījumā situācija tāda, ka es domāju, ka šodien, kad tā pasaule sāk tiešām mainīties pēc Amerikas principa, ka te ir tas liberālais un konservatīvais, es apzinos to, ka, piemēram, mans potenciālais elektorāts ir puse Latvijas iedzīvotāju, kas varētu balsot par mani. Otra puse nekad par mani nebalsos. Tad mans uzdevums ir panākt, lai no tās vienas puses pēc iespējas vairāk cilvēku nobalsot par mani un par partiju Latviju pirmajā vietā.